Elvi Florbola līgas spēle, kurā tiekas laukuma saimnieki, Florbola klubs Kurši un Liepājnieks šīs dienas viesi, pretinieki ir Bauskas florbolisti. Pirmie mači Elvi Florbola līgā pēc garās pauzes ir aizvadīts un šodien turpinās. Labs pretuzbrukums. Labi, atrod poli. Kāda laba piespēle un gols. Ļoti skaista kombinācija no Liepājnieku puses. No uzbrukuma labās smalas. Pēc Ralfa Poļa piespēles. Un šeit bija iespēja panākt arī 2-0. Izteikti pieredzējušajiem spēlētājiem un jaunajiem. Bīstams raidījums Lēvalda izpildījumā. Ļoti tuvu Liepājnieku atkal bija otram vārdu gūmam. Presings, trīs spēlētāji. Bauskas un bīstams raidījums Jansona izpildījumā. Jāpēc maiņa spēles laikā nevisai sekmīgi nospēlēja. Ko Šervits pats uzreiz kļūda labo. Tur ass sadursme. Spēlēt vairākumā, bet Jāņa akmentiņa noraidījumu laukuma saimnieki neizmantoja. Tagad pret uzbrukums. Labs pret uzbrukums un gols. Lūkā. 1-1. Otrā perioda pašā ievadā. Īsti Holstu. Tā kā varētu spriest. Un kāds pa skaistu golu, kāds skaists gols no tādas patālākas distances. Tur arī vārtsargs bija nosegts. Un 24. Minūtē. Un vēl viens bīstams raidījums. Lukā. Bušs kļūdās. Un šeit pažēloja. Bauskas varēja gūt trešos vārds. Bodnieks atkal griezīts aktīvs pretnieku lauku pusē. Gols! Šoreiz šī aktīvā cīņa pretnieku lauku pusē atnes pozitīvu rezultātu Kuršiem. Lēvalds nesaprotam ne īsti piespēle, ne īsti raidījums uz priekšu un nospēlēja Oša Šervits. Tēmēts augšējā tālājā stūrī, labi spēlē akmentiņš, vēl labāk nospēlē Krūmiņš. Liska. Kas pa skaistu golu Lēvalda izpildījumā. Blisks piespēle, bet Bliskam arī bija iespēja uzmest. Šajā epizodē bija tieši pretī vārtiem Patriks Bliska. Kristaps Oša Šervits ar bumbiņu. Kas pa individuālu reidu. Tas varbūt pat nav tāda, neteiksim, tipiski Kristapam Ošam Ērvicam tāda. Lēvalds met. Atkal labi piespēle Oša Šervits ir izpildījumā. Gols! Oša Šervits šķiet, jā, Lukā. Aktīvs šodien Oša Šervits. Tagad varbūt, jā, Lukā. Labi nospēlēja Normunds Krūmiņš. Florbola mājas lapai. Aplausi Normunda Krūmiņa virzienā. Šeit mums akmeņa lauks cenš nekavēties. Gols! Jansona kungs noceļu jūs priekšā cepuri. Rāda, viņš nav redzējis. Gats Ivanāns, tātad spēlētāja Burzma. Pirmās divas trešdaļas bija. Šeit varēja būt autogols. Labi norieģēja Ivanāns. Tur Burzma vārt priekšā un atkal droši nospēlē Jansons. Tur vārti izgrūstīti. Imants Vīnkalns. Vispirms Liepājai
4 izbraukumā, nu un tad četras mājas spēles, nu Liepājnieki savu mājas spēļu sēriju sāks 17. Bumbiņu līdz griezītim neaiziet. Pats arī nedaudz savainojies un šeit jā, šeit bija. Akmentiņam bija iespēja panākt mīnus 2. Cīnās pret viņu Levalds, bet noslēdzas mums pamatlaiks un arī mačs. Kurši šajā cīņā ir uzvarējuši ar rezultātu 5-2.